Mix News. У нас в гостях министр образования и науки Ольга Шуплинска. Здравствуйте. Лабрейт, доброе утро. Да, как у нас уже принято, госпожа Шуплинска будет говорить с нами на латышском языке, мы будем задавать вопросы на русском. Для экономии времени переводить ничего не будем. Мы надеемся, что вы все поймете. Можете звонить и задавать свои вопросы по нашим телефонным номерам. Они не меняются. 672-12-93-9, 672-13-93-9 или писать по WhatsApp 2-300-61-91. Ну, наверное, тогда сразу начнем с экзаменов. Сейчас вот самая горячая пора, какая часть уже прошла, часть еще предстоит. Как вообще проходят экзамены, особенно учитывая все меры безопасности ввиду ковида? Nu, es teikšu, kopumā ļoti labi, un man priecē droši vien, ka skolēnu noskaņojums, jo skolēnu lielākā daļa, kuriem jautā, neskatoties uz ļoti, varbūt, tādu neviennozīmīgo noskaņojumu pirms eksāmeniem, viņi ir gatavi eksāmeniem, viņi atbild, ka tā vide un tā iespēja, kurā viņi kārto, ir ļoti līdzīga tam, kā būtu arī bez šiem Covid apstākļiem, un kopumā nu, tāda ļoti ekstrēma situācija nav bijis. Многие волновались из-за того, что конец учебного года, особенно для 12-классников, для 9-классников, прошел вот в таком удаленном обучении, но я так полагаю, судя по вашим ответам, что это не сильно повлияло в итоге на какую-то уверенность в себе. Tieši tā, skolēni saka, viņi ir gatavi, un kāpēc viņi to saka? Tāpēc, ka īstenībā jau marta vidū lielākajā daļā skolu vismaz jaunajām tēmām ir jābūt apgūtām. Mēs principā pārtraucām mācību gadu brīdī, kad bija jābūt pirmajam centralizētajam eksāmenam, proti svešvalodā, kas nozīmē, ka pēc tā principā skolēni 9. un 12. Klasē pamatā atkārto tēmas, ko mēs darījām, lai viņiem palīdzētu, arī izglītojošais kanāls Tava klase piedāvāja 9. un 12. Klasē tieši šo atkārtojumu. Tā bija viena iespēja. Otra iespēja no maija vidus šo klašu skolēniem bija iespējams iet uz konsultācijām. Tad atkal, ja kāds vēl nesaprat, ka eksāmeni būs vai ka, piemēram, 9. Klasē ir iespēja sagatavoties iestāju pārbaudījumam, tālāk domājot par, piemēram, vidējās izglītības šo te mācību periodu, tas viss bija iespējams. Можно ли сказать, что система образования выдержала это испытание карантином, и, может быть, есть что-то, что вот благодаря удаленному доступу показалось ну, удачным опытом, и можно было бы продолжить уже дальше? Jā, nu, teikšu uzreiz, ka mēs kopā ar Edūrio esam veikuši vairākas aptaujas, gan pašā attālināto mācību procesa sākumā, pārbaudot, cik gatavs ir skolas, gan apmēram vidusposmā, mēģinot monitorēt, kāda ir bērnu un skolotāju un vecāku labsajūta, un arī beigās. Un, godīgi sakot, tie dati ir ļoti labi. Apmēram 94% skolotāji, 84% skolēni un 78% vecāku saka, ka šo procesu viņi atzīst kā ļoti labu vai labu. Tas nozīmē, ka lielākā daļa skolēnu, skolotāju un vecāku neskatoties uz šķēršļiem šo procesu ir izpratuši, sapratuši, kādā veidā viņi spēja viens otram palīdzēt, un īstenībā sistēma darbojās. Bet ja mēs runājam par to, ko varētu pārņemt, tad jau vakar un jāsaka visu laiku, visu šo jūniju laiku, mēs risinām vairākas problēmas. Un tā pirmā lieta, kas mums ir jāatrisina pa vasaru, un principā tur vairs nav jāatrisina, tā vienkārši jāiedarbina. Šobrīd ir izsludināts iepirkums par digitālās pratības kursiem skolotājiem. Tur ir vismaz 12 atšķirīgi moduļi, kas ir pielāgoti trim atšķirīgiem līmeņiem un priekšmetiem. Tātad trīs līmeņi, dažādi mācību priekšmeti, ar domu, ka pamata līmenis tomēr vairāk vai mazāk visiem ir līdzīgs, bet jau vidējā un augstākajā posmā ir iespējams šķirt, ko ir nepieciešams vairāk pārzināt valodas skolotājiem un ko, piemēram, fizikas skolotājiem izmantojot tehnoloģijas. Un šie kursi būs pedagogiem piedāvāti augustu un septembra mēnesī. Tātad tam ir speciāli atvēlēts valsts budžeta finansējums, un tas ir pirmais. Otrais, ko mēs šobrīd arī esam sapratuši, ka visvairāk skolēniem un vecākiem trūka skolotāja klātbūtnes, jo nebija daudz skolu, kas izvēlējās šo attālināto mācību procesu organizēt regulāri, sistemātiski onlainā.
Un tādas skolas bija, un, piemēram, kā ļoti labs piemērs ir Rīgas klasiskā ģimnāzija, un, godīgi sakot, Romāna Alīva pieredze ļoti daudzos parametros vispār ir viena no, es teiktu, vadošajām Latvijā, un viņa pieredze var pārņemt ļoti daudzos etapos, un arī šajā viņa bija tā skola, kas prata nedēļas laikā pāriet Moodle vidē, pielāgojot šo te, jāsaka, konkrēto mācību telpu, simulāciju, kā es saku, Un kā Alīva kungs stāsta, viņiem bija ne tikai stundu bloki, bet viņiem bija arī starbrīži un skolotāja istaba, proti tā bija absolūta imitācija vai simulācija tam, kā skolēns ir pieradis savu mācību dienu organizēt arī klātienes studijās, jā, vai klātienes mācībās. Tad mēs šobrīd sapratām, ka mums ir nepieciešams patiešām papildus rīks, un tā ir šī virtuālā klase simulācija, kurā skolēns un skolotājs var komunicēt, var realizēt tās darbības, kas notiek arī klātienes mācību procesā. Jo viss pārējais, pieņemsim, dažādi uzdevumi, dažādas atgriezniskās saites, iespēja fiksēt to, kas skolēnam ir jāapgūst. Tas ir pieejams ļoti dažādos rīkos, un Latvija šajā ziņā ir gana advancēta arī Eiropas līmenī. Nu, visu laiku notiek arī šīs sanāksmes ar Eiropas Savienības ministriem, Godīgi sakot, mēs esam noteikti, es teiktu, pirmajā pieciniekā pēc tām iespējām, pēc sistēmas, pēc tā, ka mēs principā nepazaudējām skolēnus. Tas bija viens no būtiskākajiem nosacījumiem, ka mēs lūdzām gan atbalstu personālu, gan pašvaldības, gan tos, kas ir projektā pumpurs, noteikti sekot bērniem un, ja tas neparādās dienas laikā, obligāti sazināties ar vecākiem, noskaidrot, kas ir noticis, un šo, teiksim, šo tieši sociālo tādu, es teiktu, saikni ar katru bērnu, to ir novērtējuši arī ļoti, nu, teiksim, labi igauņi tepat kaimiņos, un ir teikuši, ka varbūt tas ir tas aspekts, ko viņi uzreiz nav pamanījuši un kam nav pievērsuši uzmanību. Īstenībā pieredze ir ļoti daudzveidīga un ļoti daudzas lietas var pārņemt arī normālajā mācību procesā, īpaši tāpēc, ka mēs pāriem uz kompetenču pieeju, un tur šī starppriekšmetu saikne un arī šis tehnoloģija izmantojums ir ļoti, ļoti svarīgs. Одна из проблем, которая была сразу выделена, нехватка технических средств у многих учеников, отсутствие компьютеров, там, смартфонов, планшетов. И мы знаем, что какая-то часть проблем решилась, что все меньше и меньше. Сейчас, к концу года, остались ли еще ученики, которые не обеспечены техническими средствами? Годик сказал, тая бреди, когда мы с нодрошнаем, потешам, что с вет тауронис и планшетс, лилая даля школан, кас узрейс патайц кнау, Un arī pašvaldības to ir darījuši, un skolas to ir darījuši, ja? Mācību gada beigās vienalga parādījās cilvēki, kas norādīja, ka viņiem ir problēmas ar tehniku. Un arī pēdējā aptauja, kas bija Edurio tāpat, kas norādīja, ka kopumā process ir vērtēts ļoti pozitīvi, tad bija šī konkrētā norāda, ka apmēram 30% lietotāju būtu nepieciešams vai nu, teiksim, atjaunot šo datortehniku, vai nu arī pastiprināt internetu jaudu. Nu, cits starpā tā ir vēl viena joma, kurā mēs darbojamies arī jau šovasar, un īstenībā valdības piešķirtais finansējums COVID-19 seku mazinājumam, tā viena no līnijām ir saistīta tieši ar vispārējā satura digitalizāciju, Un atsevišķi ir iedalīts arī finansējums, kuras sadarbībā ar satiksmes ministriju mēs mēģināsim realizēt vidējās jūdzes un vēlāk arī pēdējās jūdzes sakarā, domājot par pašvaldībām, kurām ir problēmas ar šo galvenokārt internetu pakalpojumu. Mazāk varbūt pat ar to, vai internets ir pieejams, ja, bet tieši ar to, cik jaudīgs, cik jāsaka mērķēts un izglītības procesam pielāgots ir šis internetu pakalpojums. Un šobrīd arī tiek apkopota vēl precīzāka informācija, jo bieži vien izrādās, ka problēma pat nav interneta jaudā vai ātrumā, bet elementāri informācijas tehnoloģiju speciālistā, kurš īsti neprot vai uz vietas tāda vienkārši nav, uzreiz salāgot nepieciešamo tehniku, nepieciešamo platformu un vienkārši palīdzēt atrisināt šo problēmu tehniski. Un īstenībā uz to norāda arī eksperti, proti IT nozares pārstāvi, ka principā šobrīd šai skolas sistēmā ļoti pietrūkst patstāvīgā darbā esoša
jaudīga informācijas tehnoloģija speciāliste. Un cits starpā mēs ceram, ka arī administratīva teritoriālā reforma, lai kāda, jāsaka, ir šī fona, noteiksim, tas fons, kāds ir, viņš ir ļoti dažāds. Un skaidrs, ka ir dažas lietas, kas varbūt nav pārdomātas, dažas lietas, kas ir varbūt drusku sasteigts, bet tajā pašā laikā visiem ir skaidrs, ka ja mēs vēlamies būt arī šī, piemēram, digitālā lielvalsts, un tur mums ir potenciāls, mums ir gan labas iestrādnes un infrastruktūra, ja, tad ja mums ir koncentrētāk šīs pašvaldības, un tās ir 42, tad ir krietni vienkāršāk nodrošināt arī jaudīgu servisu, piemēram, IT pakalpojumos, arī skolai. Un tāda arī ļoti laba piemēra ir, piemēram, Bauskas novada pašvaldība. Pagājušajā nedēļā mēs tikāmies ar Latvijas pašvaldības savienības, starp tiem bija arī Bauskas novada vadītājs, un viņš stāstīja savu pieredzi, un tā likās gan pieņemama kaut vai no tā aspekta, ka viņiem viss ir koncentrēts vienā departamentā, viņi pārzina pilnīgi visas savas licences, atļaujas, kas kurā skolā ir pieejams, viņiem uzreiz ir apkopota statistika. Bieži vien, runājot vēl ar 119 pašvaldībām, es redzēju, ka ir pašvaldības, kas patiešām mērķtiecīgi to dara, un ir tādas, kas vienkārši, nu teiksim tā, seko laikam, formāli izpilda, bet pēc būtības īsti nepārzina. Un īstenībā to arī pierādīja attālināto mācību procesu. Sarunās ar pašvaldībām nebija pašvaldības, kas teikt, mums ir problēmas ar internetu jaudu, jā, teica ļoti daudz, bet ar tehniku, ar datoriem, ka viņi ir pieejami, nē. Un tikko sākās šis process, tā uzreiz atklājās vien pēc otras arī problēmas. Еще один такой достаточно яркий момент в коронавирусной эпохе. Наверное, уже скоро закончим с этой темой, но хочется все-таки спросить. Телеканал «Тава Классы», который уже был упомянут в нашем разговоре, что с ним планируется делать летом, в следующем учебном году? Надеемся, что второй волны не будет, и учебный процесс уже будет вживую, но телеканал останется, нет? Я мы с Арией очень ceram, что 1 сентября будет клатене. Bet patiešām arī ļoti tikpat daudz ceram, ka tās labās lietas, kas ir iesāktas attālinātajā mācību procesā, un es varbūt arī paturpināšu dažas, kas bija norādīts arī Edurio aptaujā, un to gan skolēni, gan skolotāji norāda. Skolēni norāda, ka tas noteikti dažādot mācību procesu, tas ļautu personalizēt mācību procesu, tas ļautu ievērot šo te dažādo uzdevumu pildīšanas laiku. Ja visa klasa pilda vienu, tad ir bērni, kas tiek ātrāk galā un ir tieši tādi, kas varbūt lēnāk, viņiem ir iespējams pielāgot šo sistēmu. Ir iespējams izmantot arī šo te otrādo mācīšanās tehniku, kas īstenībā mūsdienās ir ļoti, ļoti svarīga, un tā ir šī te, jāsaka, pašvadītā mācīšanās, kad bērns mājās apgūst kādu jauno vielu, bet tieši klasē, skolotāja vadībā, viņš trenē savas prasmes. Nevis otrādi, kā bieži vien ir. Mēs atnākam uz skolu, tad skolotājs izstāst šo jauno vielu, un tad tu mājās gribi, negribi, bet mēģini tikt ar to galā. Ja? Tad mainīt šo procesu kā tādu. Ir ļoti daudz lietas, ko viņi ierosina. Un atgriežoties pie jautājuma, vēlreiz to pašu Sāli, es pazaudēju jautājumu, kamēr stāstīju piemēru. Tava klasa. Jā, tad, un par tava klasa ir tā, ka ir skaidrs, ka tādā formātā kādā bija diez vai, bet tas, ka mēs šobrīd mēģinām saprast, kas ir tas iztrūkstošais elements, kas visvairāk ir vajadzīgs video formātā, nu pirmkārt risinot kompetenču pieejai trūkstošos mācību līdzekļus, tie vēl nav sagatavoti pilnīgi tādā apjomā, lai mēs teiktu, ka skolotājiem ir par rokas ķērienam viss, ko viņš gribētu, ja. Otrām kārtām risinot šo te skolotāju trūkumu, mums ir skaidrs, ka ir daudz jomas, kurās skolotāji trūkst, un trešais, protams, visu laiku tā zemapziņā turot prātā, bet ja nu tomēr tā jāsaka otrā viļņa atsitiens ir, un mums ir nepieciešams attālinātais mācību process. Nu tad, lūk, tad par pirmo runājot, tas pirmais, ko mēs redzam, kas ir nepieciešams, starp citu skar arī mazākuma tautību skolu, un tie ir interaktīvi mācību līdzekļi latviešu valodā, un tāpēc iespējams, ka tieši valoda aspekts būs viens no tiem, kas tiks stiprināts tavā klasē. Un tieši mazākuma tautība, jo piekdienas, kas bija saistīts ar šo te igauņu, ukrāņu, poļu valodas mācīšanos, ja, nu tās noteikti parādīja, ka tā pirmkārt ir labas puses, ko Latvijas skatītājs ļoti maz zina,
un tā parādīja tās iespējas, kādas vispār ir šādai platformai. Tā principā uzreiz atvēra šo te Latvijas izglītības tēlu pasaulē, jo mēs zinām, ka kanāls skatījās apmēram 70 valstīs, un tajās valstīs, kurās ir šī te latviešu valodas mācīšanās īpaši, ja, tajās to skatījās regulāri. Un tur tiek minēta gan Vācija, gan Īrija, gan Amerikas Savienotās valsts, gan Krievija, ja, tad tā ļoti, ļoti daudz šo izmantoja, un tas ir tieši sakars, nu, jāsaka, ar valodu. Tad tas ir pirmais. Ja būs attālinātais mācību process, mēs jūtam, ka ir vajadzīga šī pirmā sestā klase, jo patiešām atkal saņēmām ļoti daudz pateicības tieši no vecākiem, ka lūk bērni pirmskolas vecumā un tie, kas arī ir šai vecumā, ļoti labprāt piedalījās kanāla nodarbībās. Un tā vēl viena joma ir STEM joma. Mēs zinām, ka Latvijā ļoti pietrūkst jaudīgu, fizikas, ķīmijas skolotāji un redzam, ka robotika, kas bija arī piedāvāta tavā klasē, ir viens no skatāmākajiem šiem te atkal nodarbību aspektiem. Un tāpēc, nu, domājam tieši par to. Можно ли предположить, что оптимизация может быть школ маленьких самоуправлений, может тоже использовать такое удаленное обучение, это поможет каким-то образом оптимизировать и заменить ну, нехватку учителей? Es думаю, что да, да. Un domāju, ka attālinātais mācību process ir iespēja arī tām pašvaldībām, kas šajā brīdī uzskata, ka, piemēram, skolēnu skaits ir uz robežas. Mums ir šie četri līmeņi vidējā izglītības posmā izdalīti, 120, tātad tagad jau valsts pilsētās, mēs droši vien, ka teiksim, 90 izglītojumie ir šie administratīvie centri novadu, un tad 45 ir attālākās teritorijas, un 25 ir Eiropas Savienības ārējā robeža, kur ir 7 šajā brīdī vidusskolas. Tad īpaši trešais un ceturtais līmenis, kur viņi redz, ka skolēnu skaits ir ļoti, ļoti, es teiktu, nepietiekams, lai kvalitatīvi nodrošinātu modernas mācīšanās procesu, jo tas ir saistīts ne tikai ar skolēnu skaitu, bet tas ir saistīts ar to, cik dažādas metodas tu vari izmantot skolā. Vai tu spēji patiešām atalgot arī ļoti jaudīgu skolotāju, jo ir skaits, ja tev ir tās divas fizikas un tev nav paralēla klases un tev tas apjoms ir tāds, ka kāds ir, nu tu vienkārši nevari šo skolotāju jāsaka lūkšas lūgdamies dabūt skolā vienkārši, ja? Tad šeit tas ir pirmais, par ko būtu jādomā par to, ka skolas apvienojas, veido varbūt vienu grozu, varbūt uzreiz divus grozus un mēģina kaut kādu daļu stundu organizēt arī attālināt. Tā ir tā viena iespēja. Otra iespēja, protams, ka tas ir arī tas doma gājiens, ka tajā brīdī, kad tu zini, ka pietrūkst infrastruktūrai, es nezinu, kaut kādu noteiktu laboratoriju vai tiešām šo te datoru joprojām, ko var izmantot, tad šī te vai nu tava klase, vai nu attālinātais mācību process, viņš ļauj aizvietot nesošu skolotāju. Un trešā lieta, man šķiet, ka tā ir tāda ļoti, nu, ļoti dabiska mūsdienu arī parādība. Daudz vecāka ceļo, diemžēl daudz bērnu arī slimo. Abos gadījumos ir iespējams, ja tev ir pieejams šis audio video ieraksts, šo stundu pirmkārt mācīties atkārtot tev vēlamajā laikā, otrkārt tu vari arī fiziski neatrasties klasē. Protams, ka šeit varbūt ir uzreiz tāda drusku nu, bīstamība par kavējumiem un par to, vai tas netiek izmantots ļaunprātīgi. Jā, jo, protams, ka cīņa ar kavējumiem atkal ir raksturīga visai Eiropai. Visa Eiropa mēģina, jāsaka, ļoti precīzi sekot, kā tas notiek, un Latvija nav izņēmums. Bet mēs ļoti ceram, ka mēs arī strādājam pie šīta līguma ar vecākiem, kuru mēs esam sapratuši un jau pagājuši gadu ierosinājuši, ka arī vecāka līdzatbildībai skolēnu izglītošanā ir jābūt krietni lielākai. Mums ir tikšu tā gana pretēji viedokļi, jo izstrādājot šo līgumu ne tikai izglītības kvalitātes nodarbināt novērtēšanas dienestes, bet arī labklājības ministrija, arī tiesības sargs, arī bērnu tiesība aizsardzība un tieslietu ministrija, tad ir iesaistīts vairākas struktūras. Un no vienas puses, tā kā kolēģi saka, nu, likumā jau ir ierakstīta gan vecāka atbildība, gan viņa tiesības.
Bet nu, kā ir ar, jāsaka, katru pilsoni vai katru iedzīvotāju, cik lielā mērā mēs pārzinām likumus, vai mēs patiešām tam sekojam, man šeit kā attālinātais mācību process ļoti labi parādīja vēl vienu, nu, cik nu problēmu, bet vismaz tendenci. Pirmajās nedēļās vecāki sauc palīgā un teica, klau, atveriet skolas un paņemiet bērnus. Un tā ir tā ļoti dīvaina situācija, ja, jo nu, no vienas puses, kam ja ne ģimenei, ir jārūpējis par bērnu, un piedodiet, mums ir arī vasaras periodi, ir arī brīvlaiki, bet te parādījās tā doma, ka vecākam druski ir jāsako, cik intensīvs kāds ir skolēna mācīja process. Un tad izrādījās, ka ļoti daudz vecāki uzskata, ka skolēna izglītošana ir tikai skolas uzdevums. Un tā tas nedrīkst būt. Jo mēs dzīvojam informācijas zināšanas sabiedrībā, kurā principā mūža izglītība ir normāls process, kas nozīmē, ja vecāks mājā ar bērnu nediskutē, nepievērš viņu būtiskiem aktuāliem notikumiem, kas šobrīd pasaulē risinās, nemēģina viņā attīstīt kādu interesu, kur viņš redz, ka bērnam patiešām ir potenci attīstīties, nu īstenībā skola to neizdarīs, jā? Jo skola, protams, ir domāta tam, lai bērni apgūst šo te zināšanu prasmju pamat iemaņu kopumu, bet te pašā laikā skola nespēja viena izsekot katra bērna psiholoģiskajām, emocionālajām un arī intelektuālajām vajadzībām, interesēm un prasmēm. No ar to ir jārēķinās. Ja? Tāpēc mēs ļoti ceram, ka šī sadarbība viņa ies plašumā un dziļumā, nu, un tādā veidā ir iespējams arī sekot, lūk, ka šī skolas kavēšana nav ļaunprātīga. Пришел вопрос по WhatsApp, он как-то так не очень вписывается в канву нашего общего диалога, поэтому я его задам, мы быстро на него ответим и пойдем дальше. Но вопрос интересный, планируется ли запрет на научные публикации не на государственном языке, то есть на английском, на русском, на немецком? Есть ли такие планы вдруг у вас? Не, ману так, так, план нау, он и в кура гадима володцы отаемс, ну, так что так, Tieši šobrīd valstī tiek izstrādātas politikas pamatnostādnes ļoti dažādās jomās, īstenībā visās jomās, arī valsts valodas politikas pamatnostādnes. Es iesaku jautātājiem sekot tam un ieteikt priekšlikums, kādā veidā vispār var šo valsts valodas politiku padarīt, es teiktu, pieejamāku katram cilvēkam, kādā veidā dzīvojot multietniskā valstī, mēs varam panākt to, ka nu, valsts valoda ir kā dabiska, jāsaka, pamatviela, te pašā laikā netraucējot attīstīties un lietot arī pārējās valodas, respektējot tās kultūra tradīcijas, kas ir. Ja? Tā kā mēs domājam par vairākiem akcentiem valsts politikas pamatnostādnēs, bet tur ir iespējams iesaistīties arī katram, pārstāvēt šo savu redzējumu un tādā veidā, protams, ka nu, гадат, lai šāda aizlieguma nebūtu. Ну, manās interesēs tāda noteikti nav. Ну да, но я думаю, тут скорее даже имелся вопрос не культурный, а такого научного сотрудничества, потому что мы знаем, что какое-то время назад не финансировались научные проекты, которые писались не на государственном языке. Но это другой вопрос. Я хотел перейти на тему учителей, потому что мы их затронули уже, и вчера стало известно, что повышается зарплата за ставку 30 рабочих часов школьным учителям 750 до 790 евро. При этом пока отложен вопрос преподавателей вузов, о чем сегодня вот собирается профсоюз решать и думать, и выскажут они свою точку позицию по этому вопросу. Вот, может быть, вы можете немножко подробнее рассказать по поводу и повышения зарплаты учителей. Откуда средства? Да, да и что будет с вузами, и что там планируется? Ну, так что израильско, чистое atalgojuma kāpinājuma grafiks, tad trešo reizi tiek ievērots, otrais mūsu valdības laikā, un mēs ļoti ceram, ka varbūt jau nākamajā gadā mēs spēsim mainīt šo sistēmu, vismaz no 22. Gada janvāra tas tiešām tā ir iecerēts, jo tajā brīdī jau sāk pilnesenīgi strādāt arī jaunās administratīvas teritoriālās vienības, kas arī zināmā mērā ir saistīts ar izglītības izdevumiem, jo tieši pašvaldība bieži vien ir skolas dibinātājs un ļoti liela daļa līdzekļu, kas ir saistīta ar skolas uzturēšanu, ir no pašvaldības. Jebkurā gadījumā 790 kā minimālā pedagoga slodzes maksa, par 30 stundām, kā jūs precīzi norādījāt,
Latvijā ir sastopama apmēram 50% skolu. Un pamatā tās ir mazā izmēra skolas, jo vidēja un liela izmēra skolās, tātad virs 500 šeit pamatā ir runa par šādām skolām, šī vidējā atalgojuma maksa, kāda ir skolotājiem, tas jau ir krietni augstāks. Jā. Tas ir 850-900 eiro robežās. Un daudzās skolās tas arī sasniedz šo te Latvijā vidējo skolotāja atalgojumu. Tātad tā ir pirmā lieta, kas jāņem vērā, un man tā šķiet, ka tā ir ļoti laba tendence, kas patiešām ļauj iet uz šo izglītības kvalitāti. No otras puses, protams, ka arī tas ir aicinājums kārtējo reizi pašvaldībām vērtēt, vai tas skolas organizēšanas modelis, kādu viņi izvēlas, kur ir nepietiekams bērnu skaits, kur nav iespējams nodrošināt skolotājiem slodzi, šobrīd ir tas efektīvākais. Mēs tikko pārrunājām, ka attālinātais mācību process ļauj pilnīgi savādāk plānot šobrīd arī šo mācību darbu. Es ļoti ceru, ka viņi to ņems vērā. Un vēl viena lieta, kas jāņem vērā, ka šogad ir izdevies no Izglītības un zinātnes ministrijas ekonomijas, kas starp citu ir 4 miljoni, un, protams, ka tas nav vienkārši jāsaka tāpat radies, jāsaka pārpalikums, bet tas ir tieši reorganizējot struktūru un mainot gan lūk šo te proporcijas starp speciālajām izglītības iestādēm un vispār izglītojošām iestādēm. Mums ir šis iekļaujošās izglītības virziens, un iekļaujošā izglītībā daudz skolēni, kas agrāk bija nodoti speciālajās skolā, šobrīd atgriežas vispār izglītojošā skolā. Un tieši tāpēc zūd uzturēšanās izmaksas, un šīs uzturēšanās izmaksas tiek pārorientētas uz citām pozīcijām. Un tāpēc, kas ir nācis klāt? Nācis klāt ir tas, ka bērni no šīm speciālajām programmām saņem līdzi koeficientu, kas tiek nodots skolotājiem, nevis viens, kā ir jāsaka parastajam skolēnam, bet no 2 līdz 5 tas tiek gradēts atkarībā no programmas. Otra lieta, lielāks koeficients atbalstam metodiskajam darbam, tieši skolotāja sagatavošanās darbam, ir valsts ģimnāzijām 10. 12. Klasēm, jo ir skaidrs, ka tomēr pagaidām vismaz mēs redzam, ka ģimnāzijai ir šī izcilība, un viņiem ir jāiet uz to, ka principā tur ir noteikti atlases bērnu, un tie ir bērni, kas arī veido šo te nākotni, es teiktu, zinātnē, pētniecībā un jomās, kas mums ir vitāli svarīgs, lai vispār attīstītos jebkur nozari. Un trešais, pirmo reizi, ir iedibināts arī koeficients tiem pedagogiem, kas strādā un piedāvā šo vispārējo izglītību ieslodzījumu vietās esošiem jauniešiem. Un tad arī viņiem tas 1,3 ir pirmo reizi iedibināts. Tad pārstrukturizējot sistēmu, mēs redzam ļoti reāli, ka šis naudas finansējuma ieguldījums aiziet kvalitātē. Jo šie koeficienti ļauj skolotājiem nepaaugstināt stundu skaitu, bet saņemt par savu stundu lielāku atalgojumu. Tas man šķiet, ka ir ļoti svarīgi. Runājot par augstāko izglītību, man ļoti žēl, ka vakardien Saeimā pirmo lasījumā pieņemot šos augstskolas likuma grozījumus, ļoti daudz runātāji, tā skaitā koalīcijas runātāji, kas ļoti labi pārziņ šo situāciju, atļāvās saistīt šos divus faktus augstskola likuma grozījumi un pedagoga atalgojuma kāpums. Īstenībā tie nav saistāmi lielumi, un pedagoga atalgojuma kāpums ir patiešām dokuments, kas 2018. Gadā ir apstiprināts neatkarīgi no mūsu valdības, un tātad viņš tiek ievērots, kā tur ir rakstīts, sekojot ekonomiskajai situācijai, un tas ir indikatīvs. Tā ir viena lieta, kas jāņem vērā. Un runājot par augstskolām, ir tā, ka tā varbūt nesaprašanās radās tieši tādēļ, ka tajā brīdī, kad mēs atnācām valdībā 19. Gadā, atalgojuma kāpums augstskolām bija budžetā, bet atalgojuma kāpums skolotājiem vispār izglītojošā skolā, profesionālajā un interešu izglītībā nebija iekļauts budžetā. Ja? Un tas nozīmē, ka 2 gadus pēc kārtas mēs runājam par to, ka tas nāk no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Tā nav budžeta pozīcija. Un sanāk, te tā kā veidojas drusku, no es teiktu, jā, kauliņu mētāšana, kur ir vēl viena atšķirība. Tātad pirmā atšķirība bija šī, viens bija iekļauts budžetā, otrs nebija iekļauts, otrs skolā vispār izglītojošā gads sāks ir 20. Gada septembri, un arī finansēšana sāks no šī gada.
no šī mēneša. Savukārt augstskolās no 20. Gada vai no jebkura gada janvāra. Tātad, un tur atkal ir atšķirība. Ja? Un tādā veidā, nu, vismaz Finanšu ministrija mēģina pateikt, ka jā, mēs varam skatīt šo jautājumu, bet jau nākamā budžeta kontekstā, kur pretim atkal iepriekšējā budžeta kontekstā mums īsti nebija vajadzības diskutēt par augstskolu, jo augstskola jau bija tajā brīdī iekļaut budžeta kontekstā. Ja? Nu, tāpēc tā drusku nesapratne. Ko mēs piedāvājām valdībai? Mēs piedāvājām valdībai 380 tūkstošus, kas ir nepieciešami šim mācību gadam no septembra līdz decembrim nosekt no Izglītības un zinātnes ministrijas ekonomijas, kas ir sakrājusies Covid laikā, kas nav iztērēta noteiktās pozīcijās. Valdība šo neapstiprināja, un no vienas puses to var saprast. Ir skaidrs, ka šajā gadā, ja mēs iedodam 380, ir jālemj arī par nākamo gadu. Ja? Nu, tad viņi mums neatļāva ielikt kāju durvīs ar domu, ka mēs jau uz kaut ko pretendējam. Es to ceru, ka koalīcija atgriezīsies pie šīm sarunām, jo no vienas puses, protams, es ļoti labi saprotu, ka tā nav īsti mūsu mērķēta, varbūt prioritēta. Tā pašā laikā atalgojums augstākajā izglītībā, tieši pedagoģiskais atalgojums, viņš ir ļoti zems. Ja? Un ir skaidrs, ka ja šīs dotācijas nenāk, tad tā motivācija darboties studiju procesā un studiju procesā visu laiku tev ir jāmeklē jaunas iespējas, jauna viela jāapgūst, ja? Nu, tas ir gandrīz nereāli. Вот вы упомянули реформу высшего образования, мне, конечно, тоже очень хотелось поговорить. Это такой большой вопрос, ну, большой пункт таких споров между Министерством образования и представителями вузов. Могли бы вы подробнее рассказать про свою позицию, почему вам важна эта реформа? Потому что вузы очень активно высказываются. Среди прочего, говорится о том, что эта реформа, она повысит контроль со стороны политически, правительства, да. Со стороны правительства, что лишит вуз некой независимости, и это идет вразрез как бы с европейским прогрессом. Mm-hmm. Насколько вы с этим согласны, не согласны? Nu, es teikšu tā, ja mēs burtiski skatāmies uz šobrīd iesniegtiem grozījumiem, tad ir trīs pozīcijas, kuras augstskolas, es teiktu, nu, zināmā mērā tā kā mitoloģizē un piešķir patiešām ministrijai fundamentālu lomu. Un šīs trīs pozīcijas ir saistīts ar to, ka satversmes apstiprināšana līdz šim ir notikusi Saeimā. Tas ir bijis ļoti birokrātisks, laikietilpīgs un jāsaka cilvēku resursus patērējošs process. Mūsu piedāvājumā satversme tātad tiek izveidot augstskolā, bet tas apstiprinājums ir no ministrijas. Tas ir pirmais. Otrais ir saistīts ar to, ka ministrija ir tā, kas apstiprina konkursā, tātad starptautiskā konkursā izvēlētas un augstskolas pašas izvēlētas iekšējā pārvaldības modeļa. Padomes sastāvā 11 cilvēki, 5 no augstskolas, 6 tātad 5 no ārējiem spēkiem, viens ir ministrijas deleģēts pārstāvis, bet ministrija ir tā, kas apstiprina konkursos izvēlētos cilvēks. Principā tas ir tehnisks process, tas ir otrs, ko ministrija tā kā apstiprina šobrīd. Un trešais process, kas bija saistīts arī ar šo te stratēģijas apstiprināšanu. Ko saruna rezultātā mēs redzam un kas ir iespējams panākt, ja, un tur nav nekādas pretrunas un to mēs esam ar mieru mainīt, mēs esam ar mieru, ka satversme apstiprina pat augstskolu, tādā veidā mēs neiejaucamies, nu, teiksim, satversme augstskolas pamata dokumentā, statūtos, viņa satversmē, otrs mums nav iebildumi, ka arī tīri tehniski padomu apstiprina augstskolu, jo īstenībā ir notikusi atlases divos konkursos, un tā ir absolūti tehniska apstiprināšana. Tu nevari tur iebilst, balsot vai kādu izsvītrot. Tu vienkārši mehāniski apstiprini šo konkrēto padomu. Ja? Par stratēģiju gan, protams, stāsts nav, jo ja ministrija neapstiprinās stratēģiju, tad principā valstī vispār nebūs nekādas tiesības valsts dibinātā augstskolā. Bet jau šobrīd augstskola likums paredz, ka dibinātājs principā visu laiku ir tiesīgs šo te stratēģisko un arī finanšu jautājumu ne tikai jāsaka iezīmēt, bet arī to regulēt. Ja? Tā ka to pozīciju mēs noteikti neādosim. Par šīm divām mēs varam
diskutēt. Tāpēc ir šāda retorika. Retorika šāda ir galvenokārt tādēļ, ka augstskolām, protams, ir bažas par to, kā padome sāks darboties konkrētajā augstskolas mehānismā. Un proti, šeit ir stāsts par to, ka principā mums paliek augstskolas augstākās lēmēja institūcijas, ja agrāk bija satversme, senāts un tad nāk lūk šis te rektors, tad šajā brīdī šeit klāt pienāk padome. Un mēs esam uzdevuši arī jautājumu augstskolām izvēlēties, vai viņi uzskata, ka satversme ir jāsaglabā, satversme sapulce, vai nav jāsaglabā. Lielās universitātes iestājas par to, ka viņas gribētu to saglabāt. Nu, teikšu uzreiz, man ir ļoti bēdīga pieredze ar Latvijas universitātes šo te rektoru vēlēšanu procesu, un godīgi sakot, satversme sapulce ļoti bieži ir absolūti formāls iestādījums, Turpretīm senāts patiešām ir tas orgāns, kas regulāri darbojas ar visiem augstskolā nepieciešamo jautājumu risinājumiem. Un tad, kas šeit notiktu, ja tiktu ieviest padomu? Pirmkārt, tiktu nošķirts lēmēja institūcija un šīt izpildvara. Tas ir ļoti svarīgi. Senāts palikt atbildīgs par šiem te akadēmiskajiem un studentu jautājumiem. Un tā ir akadēmiskā brīvība, tā ir tā autonomija, kas arī tiek saglabāta. Savukārt, padomē cilvēki, kāpēc ir svarīgi, un es arī pieminu šobrīd, ka tie ir ārēji vēlēti, ārēji caur konkursu izgājuši cilvēki. Mums ir ļoti svarīgi, lai augstskolā parādās skats no malas. Un skats no malas tas nozīmē to, ka šie cilvēki, kas izies šo konkursu, viņi varētu būt pirmkārt nozars cilvēki ar ļoti lielu pieredzi, otrkārt cilvēki, kuriem ir pieredze menedžmentā, risku vadībā, pārmaiņu vadībā, jo vienkārši pēdējie gadi augstākajā izglītībā rāda, Mums ir nepietiekams studējošo skaits. Mums nav šīta izcelība studiju jomās. Jā, mums ir izņēmumi Rīgas Stradiņu universitāte, kurā ļoti labs eksports, kurā ļoti laba sadarbība ar Eiropu. Jā, ir izņēmumi, bet piedodiet uz mūsu 16 valsts augstskolām, šie izņēmumi ir pārāk maz. Un tas budžeta sloks, tas finanšu sloks, ko mēs ieguldām vienā budžeta vietā, arī ir gana neefektīvs. Visvairāk to var redzēt tieši doktorantūras studijās, kur patiešām apmēram tikai 30% ir tie, kas aiziet ļoti ilgā laika posmā līdz doktora darba aizstāvēšanai. Proti, to blakņu ir pārāk daudz, un tas nozīmē, ka, nu, ja augstskola pati no 2006. Gada, kad bija ierosināta tieši līdzīga pārmaiņa, līdz šim brīdim nav spējusi pārkārtoties, ir nepieciešama palīdzība, kas nāk ar šo padomes spēku. Un padoma principā ir vajadzīga, nu, vēlreiz saka, tas ir skats no malas, un mēs zinām, ko cilvēka dzīvē nozīmē skats no malas, tu bieži vien ieslīgsti rutīnā vai kādā bezizējā, un tu vienkārši nesproti, kā ar to tik galā, un tāpēc cilvēki arī iet, vai nu pie kāda speciālista, pie kāda eksperta, vai nu vienkārši lūdz padomu kādam cilvēkam, klau, kā es varētu rīkoties, un Latvija ir pēdējā valsts, kur šāda padoma nav, Un tajā brīdī, kad runā par padomnieku konventu, kas patiešām augstskolās ir, man varbūt nekad līdz galam nav izdevies to izskaidrot, kā es to redzu, ja, tad padomnieku konvents ir absolūti padomdevēja funkcija. Tad augstskola var ņemt vērā un var absolūti neņemt vērā, ko padomnieku konvents norāda. Tā ir viena lieta. Otra lieta padomnieku konventā ļoti bieži ir vien un tie paši cilvēki. Nu, piemēram, es nezinu, tehnoloģija augstskolās, mašīna būvis guru būs gan Rīgas Tehniskajā universitātē, gan Rezignas tehnoloģija akadēmijā, gan Latvijas universitātē. Tie ir vien un tie paši cilvēki. No viens puses liktos, varbūt tas ir ļoti labi. Nu, jā, es pieļauju, ka lielu projektu organizēšanai var būt šie cilvēki uzreiz spēj pārstīt to situāciju, bet no otras puses tā ir tāda neizšķiršanās par specializāciju un tā ir tāda, jāsaka, visiem dzīvošana ar ļoti plānu sviestmaizi. Kādēļ? Tādēļ, ka principā nenotiek specializācija augstskolās un mēs ļoti labi redzam pēc absolventu monitoringa, ka piemēram komerc zinības un sociālās zinības tiek realizētas 19 institūcijās. Mēs redzam, ka pārprodukcija šais profesijās ir milzīga un arī privātais sektors lietas uz šīm tieši profesijām, ja? Kas nozīmē, ka nu, mēs neizvērtējam tās potences, kurās mēs esam spēcīgākie un mums bieži vien pietrūk šīs te izšķiršanās, jo augstskola, kā jebkura institūcija,
viens otru ļoti labi pazīst, viens otru negrib aizvainot. Rektori parasti izvēlas, man ļoti patīk šis apzīmējums, diplomātiskāko, proti tādu, kas īpaši reformas neieviesīs, kas noteikti saglabās nu, gandrīz visu to kapacitāti, kāda ir bijusi, bet cits jautājums, ka tā kapacitāte neatainojas studiju rezultātā, izcilībā, starptautiskajos sakaros un visās tajās, jāsaka, kritērijos un kapacitātēs, kas augstskolē būtu jāuzrāda. Nu, es teiktu tā, ka tā situācija, kurā mēs šobrīd esam, viņa liek pārkārtoties ļoti daudzām lietām un ļoti daudzām sistēmām. Augstskola nav izņēmums, augstskolē būtu jābūt īstenībā vadošajai. Viņai būtu jārāda piemērs, kā lūk šī te mūsdienu ļoti ātrā tehnoloģija attīstība, vēl arī šī Covid situācija, kas šobrīd ir klāt, ja, rāda, cik elastīgi ātri mēs varam reaģēt uz procesiem. Un cits starpā ļoti labs piemērs ir šie hakatoni, kas tiek rīkoti, un tur gan mēs redzam, ka pamatā iesaistās kas jaunie pētnieki. Tur jau neiesaistās tik daudz profesūra, kas ir tradīcijām bagāta, kas ir augstskolās joprojām un darbojas, Tur iesaistās jaunie pētnieki, kas ir ambiciozi, kas nebaidās riskēt, kas absolūti draudzējas ar šo te draudzējas un ir pazīstami ar Eiropas pasaules būtiskākajām un globālākajām tendencēm. Ja? Tad, nu, tur ir ļoti daudz problēmas uzskatu. Un padomnieku konvents, kā tikai padomdevējs, viņš ir, jāsaka, sevi neattaisnojis. Jā, viņš ir ļāvis, varbūt, ieraudzīt kādu skatu no malas, bet ne visi ir nofokusējušies uz savu specializāciju. Visi ir paskatījušies, to var darīt vai nevar darīt, bet gājuši vienalga to ierasto taciņu. To taciņu, kas arī budžetā, ir atkarīgi visu laiku no valsts. Nu, у вас среди представителей вузов есть ли кто-то, кто поддерживает вот эти ваши идеи? Потому что много слышим о тех, кто против. Jā, tā arī ir ļoti interesanta situācija, es drīkst uzreiz pakomentēšu. Ļoti dīvaini ir dzirdēt, ka, piemēram, mākslas augstskolas ir pret tā kā reformu, jo tieši viņām mēs esam gājuši pretī un esam ieviesuši atsevišķu tipoloģiju, kas ir saistīta ar mākslas un kultūras augstskolām. Tas ir viens piemērs. Otra lieta, mēs esam gājuši pretī un ieviesuši, ka ja universitātes un augstskolas baidās no kvantitatīvā kritērija, mēs esam noteikuši, ka kvalitatīvais kritērijs dominēs. Tagad sāks atpakaļ retorika. Labi, kvalitatīvais kritērijs dominēs, bet kā mēs varam atļauties, ka šis kvalitatīvais kritērijs izvērtē to, ko mēs esam darījuši agrāk? Bet, kolēģi, kā mēs varam nepaļauties uz to, ko tu esi darījis agrāk? Ja kuru projektu rakstot, tev prasa ko? Tev prasa tavu pieredzi. Tev neprasa, kāds būs tavs nākotnes mērķis uzreiz, bet skatās, ko tu esi izdarījis. Ja? Tā kā, nu, un pamata atbalsts, protams, ko mēs redzam visu laiku, ir no Rīgas Tehniskās universitātes un Latvijas Lauksaimniecības universitātes. Tās ir divas universitātes, kas ir izšķījušās par to, ka pārmaiņas ir nepieciešams pirmkārt viņām. Un, protams, Rīgas Stradiņu universitāte un Latvijas universitāte, es teiktu, vairāk ir tādā nogaidošā pozīcijā nekā atbalstošā, bet tieši ar šīm lielākajām universitātēm mēs varbūt arī ciešāk mēģinām sadarboties, un es esmu arī gatavi, ja grozījuma augstskola likumā tiek pieņemti, iet uz nākamo soli, tātad universitāšu likums, kas būtu kā pilotu projekts nākamajam solim kopīgajam augstskola un zinātniskās darbības likumam. Ja? Так, это не только первый шаг с Аугсколь Паралдиба. К огромному сожалению, звукорежиссер нам подсказывает, что время заканчивать уже. Очень много мы еще не успели обсудить. Очень надеемся, что вы к нам еще придете, еще там ближе, может быть, к 1 сентябрю, когда же будет ясно с новым учебным годом. Может быть, поговорить о вообще будущем системы образования. В общем, хватает вопросов, хватает тем. Времени не хватает, к сожалению. Но сегодня утром у нас в гостях была министр образования и науки Илга Шуплинска.